мы к вам приехали с проектом от души художника к вашей душе жителей домика. Sveicināti! Mēs esam atbraukuši pie jums ar starptautisku projektu, tāpēc ir krievu valoda un latviešu valoda, ja tas ir vairākas valstīs. Šīs gleznes, ko ir veidojuši mākslinieki, ja, viņi ir ielikuši viņā sirdi savu, ja, un viņi ir ļoti priecīgi, ja šīs gleznes var nonākt pie jums. Mēs ielicam pēc brīdīs izcepiņā. Kolēģi prasa, kur jūs aizvērst? Patīk, patīk bilde! Kā lūdzu? Patīk, jā? Tikai stībiņi. Nu, jūs paregulēsiet, jūs paregulēsiet. Tev būs ko darīt. Es esmu bijis 11 gadu mežierīcības vecākais inženieris mērnieks. Jā, tā jums labs atsumērs ir. Atsumērs ir sūrmērs. Jā. Tad jau kokiem diametrus mērīja tādu cirkulu speciāli. Neviena to. Jā. Arī bija Gaujas Nacionālā parka direktors. Jā. Un mežsaimniecības ministri palīgs. Nu, jūs visu cieņams. Es skatos, te bija Gaujas, reku Sigulda un Gaujas parks. A kādas asociācijas? Jūs pie dabas arī pati dzīvojāt? Es kādreiz pie Gaujas dzīvoju. Pie Gaujas? Nu, blakus jau... Aivaram? Kuram Aivaram? Aivars arī no Siguldas ir. No, te viens puisis ir tāds kavalieris. Nē. Jā. Cernikava dzīvot. Tā viņš laivu pie jums tik varēja nolaist lejā. Un Gauju patīk. Un ezer man visi tie ir manējiem. Pilksim pie sienu šo darbu, jā? Kāku jūs vybrali? Ой, какая красивая. Почему именно ассоциации какие-то? Не, мне нравится природа. Man Taurinīši atpēc. Taurinīši? Šīvē. Почему именно это вам понравилось? Примула. Я не знаю, как это на латышском. Да, примула. Примула? У вас росла когда-то? Была такая? В домике, да? Очень красиво. Да? Такое? Да. Хорошо. Да. Тогда мы сейчас подпишем, что это вы, Раиса, да? Да. И вам повесим. Да, спасибо. Māris Pieliks tad, jā? Jā. Nē, mēs jau... Tā ir samai glavnē, peredēt ideju cvitkā, štob un būt nereālis, a što ir u každava svoj cvitok, потому što u každava svoj nastrojeni, svoj charakter. Jā. Jums ir? Man ir trešā. Tože s cirkuškai, da? Jā. Asociācija kakieta, da? Jā. Što? Dabas, kā tu māji? Tev piežās kā lauku māja, mana mājiņa, kur mani sieda laukā domīgas. Tik līdzīgi. Komerska sabaka. Sabakami, da? Kāžu. Pahoža? Nemieckā, atvarka. Kāk jau nazvāt? Anā bez imeni. Reks. Reks? Klas. Marīnu, spasība za Reksa. Pret straumu te nevar, tad mūsu mašīna uzved augšā. Jā. Pavisam pocniecēm tur izlādēja ārā upē. Aha. Kā teikti, man izmet. Un tālāk viņi teica, man tiec kā grib. Jā? Jā. Bet nu pa straumu jau forši galvenais garām nepabraukt. Vai. Kādreiz, man tāds miegs iznāk. Es neatceros, kurā vietā pie zvārta siež. Aha. Pamostamies turēt, es saku, bet kā, kā tu mēs tur tikām, viņš tam iesim, a kā tur pamarauži garām, ir tādās aizmiķis jau tajā lajumā. Nu, re, skaties, pēc Cernikavas pamožās kaut kam nelējā. Nu, nē, interesanti. Forši labas atmiņas, jā. Nu, redz, kur arī, jā, nu, varbūt šito arī liekam augšāko. A kāpēc Gailītis patīk tieši? Gailītis no rīta, kas ceļ augšā. Jā? Jums arī bija kādreiz? Jā. Jā? Un cēlāties no rīta ar gaļiem? Tagad ar modinātāju. Tagad ar pulksteni telefonā ceļās cilvēki. Viņi pat nezin, kas ir modinātājs. Jā. A kur te jūs dzīvojāt kādreiz? Pensionātā. Kurā vietā? Pensionātā. A jaunībā, bērnībā? Jā. Kā? Atviņas? Pašai patīk ūdens rozes? Ļoti patīk, jā. Aha. Pie mājām arī bija kādreiz? Kāds dīķis? Nē. Nu, re, tagad modīsieties no rīta, būs ko prieks. Prieks paskatīties pareizi. Jā. Ļoti skaists. Nu, re. Arunāt, jā?
Nu, liels paldies jums par projektu, par ļoti krāšņām un skaistām glezniņām. Paldies jums no visiem klientiņiem.